Kuriem mēs braucam? Uz Tallinu. Tallinu? Jā. Ciet! Nosīt! Parks ciet? Parks ciet kā parasti. Igauņa ne 12 tos varas. Viņam viss laina notiek. Darās. Vai? Jā. O, reiks ači. Reiku. Raivo nākotnē. Mēs iespējams netiksim, tāpēc, ka taktikas benzīna nauda ir iztērēta. Alkohola, vai? Jā, Rīšiks nopirka čeku, 0,7. Neviens negādāja, nauda ir iztērēta. Uzdarīt, jo man vajadzēja. Cekas suna mēs noškurījām. Viņš ieškurījām. Mēs tev vēl dzērienu dabūju. Jā, Jā, būtu vēl, ne? Vajadzēja fikses pārlikt, kurš tas uzvilka zāmukas. Jā, es tik neiešu aizstu sablāstām fiksēm vienu meiteni. Mēs mājās tāpat dzēsīs mārā. Atstāsim kompī, bet Robertam dosim kamaru bez daudziem